a transition. As we mix, stasis, the Christians of Sons Grant, Hesteros, Nostalgus. Granta, Pisast, Dwiniem, Megu un Franku, viņa vecāki šķīrās. Vasarā, lai Megai Frankam būtu ko darīt, vecāki viņus aizsūtīja pie Eliota. Tad nonāca Hesterilā. Hesterilā bija apkopēji, un viņa arī atveda savu mazmeitu Lilli, un tad viņa bija trīdā. Un tad grāmatā Franks devās uz grāmatnīcu un apart savu grāmatas. Un viņš uzzināja, ka Megā ir sūtījums, kas tur jau ir atsūtījums pirms daudziem gadiem. Un tur Megā šo sūtījumu paņēma, un trešā bija dienas grāmata. Un dienas grāmatā bija caurums, un tajā caurumā bija atslēgas uz pagrabu, kas bija Hesterilā. Un tad Lilija, Franks un Megā devās uz bērniem, un tur bija tāds galds, kas bija spēle, diezgan baisa spēle. Un tur tā kā salikās vārds, un viņiem salikās vārds uz pagrabu. Un te viņi devās uz pagrabu, un tā kā Megai bija atslēgas, viņa atslēdz tur, un atslēdz tās durvis, un bija teikt, kad bija tur eja no Hesterilas uz baznīcu. Un te viņi devās pa to eju. Un viņa nevis nonāca baznīcā, bet viņa nonāca Hesterilā, bet tur bija citādāk. Un viņa saprata, viņa nonāca Hesterilā, kas bija no pagātnes. Un tad bija tā meitene, par kuru viņa stāstīja, un viņš rauca Hesteri. Un viņi redzēja tā kā, var teikt, bildi, kur bija vecāki, četri un vēl četri krāsu. Uz trim krāsām sēdēja bērni, bet uz ceturtā nebija. Un tad izrādījās, ka Hesterilā senāk bija, var teikt, slimnīca. Un tur bija dzemdību nams. Un Esterei, tā kā, tur gāja sievietes, kam nebija vīra un kas savus bērnus deva citiem. Un tad Esterei piedzima bērns ar sešiem pirkstiem. Un viņi negribēja viņu atdot, bet tad viņš pazuda. Un viņi meklēja viņu visu laiku. Un tāpēc Megā viņu redzēja daudz reizes. Un es varu pateikt, ka beigās viņi atdeva Esterei ceturto bērnu, un viņa palika, var teikt, mierīga. Un tajā blaznā parādījās uz ceturtā krāsa bērns ar sešiem pirkstiem. Man grāmatā patika tas, kad tajā bija negaidīta pavērsieni. Un vēl man patika Franks, jo viņam patika lasīt. Bet man grāmatā nepatika tas, ka tā bija baisiņa. Un man noteikti būs morga naktī, bet šo grāmatu ieteiktu cilvēkiem, kam nav bail no šausmīgām, baisām lietām. Tiksimies citā video. Tā.